Labdien, mīļie, dārgie Latvijas ļaudis! Šodien es, Kudzems Dita, uzzvanīšu maniem draugiem, kas man te ir meklējuši, kuri man nav bijis laikā atzvanīt. Laiks ir ļoti karsts. Ļoti karsts laiks. Tas ir kara karstums. Sen esmu jūs brīdinājusi, ka karš notiek. Šis ir karš ar laika apstākļiem, kurus kontrolē. Mafija. Tāpēc visu varu vajag verificēt, lai tā parāda savus līgumus ar konstitucionālo tautu un validēt tās pārstāvis. Halo! Ilgvāri, dzirdi mani? Labdien! Čau, mīļumiņ, vari runāt? Kas tam man var aiztaisīt, nu, parādi vienu tādu. Nu, es jau nu nemēģināšu. Nu, tad nemēģini. Nu, tajā buču man ar muti uz kādu brīdi aiztaisīt, citādi ne. Ak, šī tā ko? Jā, kārumnieks tu tāds. Nu, bet ko te darīs, karstā laikā kaut kas labs arī jāgrib? Nu, ja, nu, ja kaut kā jāuzšūmē to asini. Nu, redzi, nu, kā tad jūs pusējiet? Nu, karsti. Visur tagad ir karsti, vai ne? Tagad ir visur karsti. Es arī skrēju pagalmā uz 5 minūtes izrāvēt segas, nu, tā izveidināt. Karsts! Nu, tā, nu, kad te būs mūsu pusē? Nu, nezinu, vēl joprojām viņi mani cietumā grib bāst, nevaru nemaz atbraukt. Vai tā ir kāda tāda ziņa vai teikšana vai kaut kas? Nē, nu, ir jau tas tiesas lēmums. Es pat īsti nezinu, kad viņš iziet spēkā, varbūt, ka rudenī. Bet tas vēl nav viss, protams. Protams, ir tas, ka es taču esmu jau gadu kā pasludinājis sev par Latvijas prezidenti un tagad jau tur šausmu lietas, kas tur notiek. Man taču tajā rudenī, kad es izglābos no Latvijas, divus biedrības locekļus nogalināju vienu aiz otru tur. Kurā vietā? Latvijā. Latvijā. Divus biedrības locekļus, jā? Jā, viens no tiem Ronis, zinat? Ronis. Jā, nu es tā viņu to zinātni, kā zinātnieku viņu zinu. Nu jā. Nu, jebkurā gadījumā, tur tagad ir tumši laiki Latvijā, ļoti tumši laiki. Un redz, kā viņa Anasi Atalu Bērziņu arī neizlaida pie viņa trīs mazajiem bērniem ārā. Kurš ir Bērziņš? Nu, tas ir Bērziņa... Dzēnieka Bērziņa dēls, tas ir tas Bērziņš, kas pārtulkoja Korānu. Viņam ir dēls Ans Atals Bērziņš, arī folklorists, zinātnieks. Nu, izcils cilvēks, bišu kopis, bet viņš bija piedalījās tajā 13. janvāra nemieros. Un arī ļoti izcili mēģināja aizstāvēt tautu no šiem finansu mafijas un parakstītā vergu līguma. Bet viņš... Tagad 4 gadus vēlāk tika notiesāts, ja ne vēl vairāk. Un viņam ir salausti ceļi cietumā un vispār tur šausmu lietas. Viņa tāpat neizlaiž ārā, viņš jau nosēdējis gandrīz visu spriedumu. Palūdz viņa apžēlot tur. Tāpat neizlaiž viņu, tas ir, nu, sātanisms tīrākais. Jā. Pagaid, tas ir tas, pagaid, es Bērziņu pazīstu no televīzijas studijas man. Tas kā kolēģis. Nē, nu Bērziņi jau ir tūkstošiem. Tur jau nav ko pa Bērziņiem tā runāt, bet, nu,
jocīgi, ka jūs nezināt, kas ir Anis Satals Bērziņš. Tas ir ļoti jocīgi. Es nezinu, kurā burkā jūs dzīvojat un pa kādu spundi jūs baro. Jā, es tāpēc domāju, vai tas nav tas pats, ko es pazīstu. Tas ir Anis Bērziņš. Nu, bet viņš jau nav cietumā, nu? Viņš nav cietumā. šito puisi iespundēja cietumā, izsludināja kriminālo meklēšanu pa visu Eiropu. Vispār tas ir neticam, ka jūs nezināt šo stāstu. Nē, tā, pagabu, redz, ka man ikdienā kontakti nav. Nu, es tikai varu dzirdēt no nosāstiem, pārstāstiem. Bet kāpēc te neviens nepārstāsta šito vienalga? Kas tie pa draugiem jums tur, es nesaprotu? Kas tie pa draugiem? Jā, nu, pa draugiem, ka runāt ar vispār nav ko runāt, vai ne? Čas ir, es arī noskatos uz visiem tiem draugiem, kas tur toreiz bija augšā. Augšējā stāvā tur, un es tad neredzu tur draugus, vai ne, man tā savādīgi. Kad tad parunāt, ar katram interesē, sava interese tikai, un tas ir viss. Jā. Un tev ir ar tiem draugiem, vai ne. Un... Bet, jebkurā gadījumā, lai es tiktu atpakaļ. Vajag noturēt kādu tiesu atkal. Vajag savākties, ar kādi vien ir tie draugi, vienalga kādi ir jāsavācās un jānotur, jāpieņem daži lēmumi, nu. Nu, tad tā viņš arī būtu jādara, vai ne, vai visiem jābrauc pie tevim, tad tādā gadījumā. arī var jā. Sar citu nav nemaz tik neiespējams variants, jo uz Stokholmu atbraukt nav nemaz dārgi. Nu, jā. Kaut kas ir jāpadomā, nu, un vispār arī tā par attālumu un epizodiski, ka notiek, nu, tāpēc šodās tik daudz neskaidrības, nu, neizpratnes. Tu esi pašā vidū, tu dari, tu domā, bet mēs esam kaut ko palikuši, nu, tā, nu, ir jautājumi, nav kas atbildušiem jautājumiem, nu. Nu, uzvani man biežāk, es atbildēšu. Nu jā, vajag biežāk mums sazvanīties. Es jau redzu te to Zviedrijas krastu tagad cīnos, jo īstenībā jau to Latviju nevar atbrīvot, neatbrīvojot Zviedriju. Pareizi. Nu, protams, kas tas Zviedrija ir okupējis? Kas tās ir pa bankām, ko? Ā, tu runā pa bankām, nu skaidrs. Nu, bankas jau arī visi ir okupējušas. Nu, ja jau tev jālieto viņu naudiņu, tad viņi paši izdomā, ko viņi grib, lai... Ko pieņem darbā un kuros projektos, jā? Jā, tas ir tā, ja no tā viedokļa skatās, tad atkal visi skaidri sakrīt savās vietās. Jā, tikai vienīgi jāatgūst mūsu maksāšanas līdzekli un līdz ar to pašiem jāsāk pārvaldīt mūsu teritoriju. Bet, nu jā, un tu paskaties, gūsti iespēju paskatīties atkal labie.lv, es tur beidzot esmu nopublicējusi to, ko es tev solīju. Tur tagad, naudu, jā, tur tagad skaidrāk viss ir paskaidrots. Un kas ir jādara un kā. Bet galvenais ir jāatrod cilvēki tādi, kuri ir tā kā grāmatveža tipa, ja? Tādi, kuri ar grāmatvedību ir nodarbojušies, kas var palīdzēt aizpildīt cilvēkiem tās mūsu pašu īsto naudu beidzot, jo tā jau visa ir vienkārši falša nauda, ko mēs tagad lietojam. Tas tie ir eiro fantiki, ja? Ne mēs viņus pašus apstiprinājām, ne mēs viņus pašus varam izdot, cik mums vajag. Cik mums Romas pāvests atļauj un šitās Zviedru jezuītu bankas, cik viņi mums atļauj, tik mums viņus tiek, un tas ir vigraši, ja? Jā, tas ir www.labie.lv, tā pareizi, jums... Nevajag nemaz tos W nekādus rakst, vienkārši labie.lv un tu uzreiz atvērsies. Jo es ļoti biju aizņemta tiem Zviedru manevriem, mēs izdarījām milzīgas lietas, mēs tagad esam uztaisījuši paši savu jurisdikciju. Ārpus Romas likumdošanas. Mums tagad ir vispasaules pamatiedzīvotāju jurisdikcija ar godzemiešu tiesībām. Tā ir vispasaules pamatiedzīvotāju godzeme, kurā es un Leifs Erlingsons, mēs esam tās ķoniņi.
Tā ir vispasaules čoniņa zeme. Visa pasaule, tāpat kā pāvestam, ja? Pāvests ir pasūtinājis, ka viņam visa pasaule pieder, un ka visi cilvēki viņa pavalstnieki. Mēs viņu pasludinājām kā pretiesisku varas uzurpatoru un kā iekārtu paverdzinātāju, ja, un genocīdu veicošu. Un tagad pasludinājām mūsu čoniņa zemi. Mēs, es un Leivs, tur esam čoniņi. Un mums ir sava jurisdikcija, mums ir... Tas man visvairāk interesē, jo es esmu pieredzējis loģiski domāt un juridiski domāt, un ja man izsit no kājām apakšuši jurisdikciju, nu tad es tāds, nu neredzu, nezirdu, nesaprotu. Ja tu runā tak par jurisdikciju, tas ir atkal jautājums numur viens, kas man interesē pēc būtības. Jā, jo tas ir tieši pēc būtības, jo ko tas Romas pāvests ļoti viltīgi izdomāja? Viņš paņēma uztaisīt to savu Romas likumdošanu, un mēs tā kā āži pilnīgi uzreiz, Romas likumdošana, neko jau mēs nevaram darīt, tādu viņi ir, ja? Bet tā jau nav. Mēs varam pateikt, nē, mēs negribam būt Romas jurisdikcijā, mēs gribam būt citā, un viss, basta. Un tā ir katram cilvēkam sava izvēle. Līdz šim viņa nav bijusi, tāpēc, kad neviens nav tik milzīgi darbi izdarījis, un tik ļoti uzdrīkstējies, kā mēs alēju. Bet tagad tas ir izdarīts. Ja, tad tu piedāvā tagad izskratni par jautājumu, par lietas, pēc lietas būtības, tas man interesē, kas interesē ļoti. Nu jā, un tāpatās mēs arī pasludinājām, ka tās vispasaules bankas, kas visu laiku kārutājas un šito pašu karstumu finansē, lai mēs te, nu, izceptos burtiski, ja? Jā. Tās mēs arī pasludinājām kā pretiesiskas un nodibinājām savu vispasaules pamatiedzīvotāju godzenes banku, ja? Centrālbanku. Jā. Tāpēc es saku, man ir viss kolosāli tagad beidzot sakārtots. Bet nu tas viss... Amerikāņi saka par to pamatiedzīvotāji. Mēs viņiem jau esam iesnieguši visus šos materiālus un esam pasludinājuši, ka mūsu tiesa, mūsu pamatiedzīvotāja tiesa, viņiem piešķir nāves sodu, ja viņi nepārvērtīs savas bankas par pamatiedzīvotājiem uzticamām bankām. Ha! Saproti? Jā, mēs šito jau izdarījām 25. maijā, mēs iesniedzām šeit Zviedrijas centrālbankā šos dokumentus, jo tad taisni Zviedrijas centrālbankai apritēja 350 gadi. Viņi to svinēja, tā ka tā ir pasaules vecākā centrālbanka. Nu, no kurienes tas puķis cēlās, tur mēs viņam arī piespiedām. Jā, nu skaidrs, bet tad jau ir indiāņi pamatiedzīvotāji. Nē, nu kā, nu kurā zemē? Amerikā indiāņi, Latvijā latvieši, Zviedrijā vikingi, jā, sāmi. Katrā, mēs pieprasījām, ka katrā zemē jābūt pamatiedzīvotāju virsvadībai, un tā viņiem tagad ir viss jāpārorganizē. Un viņi neko nevar izdarīt, jo tas viss tiesiski paprasīts, ir visi pateikts, ja viņi ir nodarbojušies ar milzīgu genocīdu. Un mēs viņiem pateicām, ja jūs nepārorganizēties, mēs piespriežam jums nāves sodu. Nu, bet tas ir tā nav kaut kas galēji tāds. Nu, bet ko mums citu darīt? Ko tam mums citu darīt, ka viņi mūs ir padarījuši pa pilnīgiem plikadīdām un mūsu dzimtes ir iznīcinājuši? Tādas tiesības mums ir? Un cik tā, viņi taču neko nemainīs, ja mēs viņiem kaut ko nepiespriedīsim, nu? Nu, bet labi, kā tad notiek? Viņi, tu domā, no laba prāta atteiksies no varas? Nē. Nu, tieši tā, nu, tāpēc jau mēs viņiem arī piespriežam nāves sodu, un ja viņi nepārveidos šo milzīgo genocidālo iekārtu, tad viņiem ir piespriests nāves sods. Bet, ja viņi sāk tagad pārveidot viņu, tad viņiem atkal nāk viss mūsu godzimas labumi. Viņiem ir gan mēneša algas bez kāda darba, gan visāds. Viss tur ir kolosāli salikta tā schēma, bet, nu, tu nevarēsi viņu izlasīt, jo tas viss ir uzrakstīts angliski, jā? I am sorry. Bet meklē cilvēks, kas var pārtulkot un lieniet iekšā tajā labie.lv un tālāk tur būs atsauce uz to milstības iekārtas mājaslapu loveorder.info. Tur ir visi tie brīnumi. Gan tā pasaules centrāla banka, pamatiedzīvotāji, gan tā pasaules tiesa. Nu, bet
ļoti labi, bet ko paši Zviedrijas valdība tagad saka par šitādiem dokumentiem? Viss ir viņiem iesniegts. Pats galvenais ir tas, ka man ir milzīgākais atspaids, ir tas, ka man tas godzemes leifs ir. Un viņš ir pasludinājis, ka viņš tagad ir Zviedrijas karalis. Jo patreizējais Zviedrijas karalis, viņš taču visu atdevis jezuītiem, ja, un piedalās Zviedru tautas iznīcināšanā. Šitā, ja? Ja, protams. Taču ir nāvis nometni tāpat kā Latvijā, tikai drusku luksīgāk. Tā, tas ir, jā, bet tas leifs ir kolosāls vienkārši, viņš tiešām uzņēmās un ir jau gadu karalis Zviedrijā, un viņš visur izsūta unikālākos dokumentus, un tikko pavasarī viņš izsūtīja 25 tūkstoši ierēģiem Zviedrijā pavēles pārorganizēt administrāciju. Lai Zviedri varētu aizsargāties, jo ap pilsētām viss ir iznīcināt, viss lauksaimniecība, visas... Tāpat kā Latvijā. Jā, tāpēc, ka pilsētas ir milzīgas nāves nometnes. Viņām kā atslēgs elektrību, tā būs hanūriki, jā, nepievedīs spaiku un viss tie entie tūkstoši un miljoni, lielpilsētās tas ļoti elementāri apstrāks, un sāk, būs kanibālisms. Jā, ka tā, jo šī tā padomā, tad ir pilnīgi skaista, tikai vajadz braukt lielās mašīnas, kravas mašīnas un vest līdz aprakt. Jā, jo cilvēki arī ir ļoti stulbi palikuši, viņi jau tajā pilsētā ir padarīti par nesakarīgiem, savu dzīvību aizsargāt nespējīgiem indivīdiem, barojamiem burtiski. Bet un lauki var ir iznīcināti, tie var nevarēs neko pavilkt. Pat ja tās masas tad padosies uz laukiem, tur jau viņas tālu netiks, un tur jau tagad pasties speciāli viņi tagad izsvilina, lai arī laukos nekā nebūtu. Jā, no pirmās, kas saka, tā sauktās atdzīvošanas dienas, mūsu lauksaimniecība tika apkarota, nošņauta, samazināta līdz iznīcināšanai. Jā. Un lauksaimnieki palikuši bez darba, ja viņu produkciju nepieņem kvotas, normas, ierobežojumu un tā tālāk. Bet pats trakākais, ka tā jaunā paaudze jau nemaz nav vairs lauksaimnieki. Tie jau ir vispār kaut kādi, visi kaut kādi tur mākslinieki un kaut kādi dizaineri un kaut kādi tur dziedātāji. Vispār jau darbu nemāk cilvēki vairāk, jā. Tas ir speciāli tā viss ieplānots, lai varētu viegli iznīcināt vesels tautas. Tā, tas ir, ne tikai vienu, bet arī daudzas tautas, vai ne? Nu, visas nepakļāvīgās tautas tiek šitā smalki iznīcinātas. Un Zviedri ieskaitot, jo Zviedri arī ļoti spēcīgi, nu kā jau vikingi kādreiz bija, ja. Viņus vairāk ar luksu pievilināja un piemānīja, ar visām bagātībām, ar visādām akcionāru iedomīgām pozīcijām, viņi domā, viņi beigīja akcionāru uzņēmumos. Tajās pašās bankās, kas mūs iznīcina Latvijā, taču Zviedri ir akcionāri, bet vai viņi tur kaut ko var lemt, tas taču ir smieklīgi vienkārši. Man tur tajā mājaslapā arī ir tā akcionāru tikšanās. Tu var apstīties, kur uzfilmēt, cik kur es iesniedzu Nordejā bankai. Viņu akcionāru sapulcē šahmat noteikumus. Bet neko jau tur neviens akcionārs nevar ietekmēt. Neliela akcionāra, nekas. Tur jau tas viss ir tā uztaisīts. Ļoti viltīgi, ļoti smalki, lai visu varētu naciķi, visu varētu izdarīt, ko viņi grib. A, kas ir naciķi? Natis? Jā, tie jau nav vācieši. Tie vispār nav baltie cilvēki. Naciķi ir nacionālcionisti nācija. O tā! Jā! Lūkur puš, spiktais ziemeļu vējš. Un tie nav nekādi žīdi arī, zini. Viņi izdomājuši šito te pasaku pa nabaga žīdiem. Ja vispār nav nekāda žīda, baigi viltīgi viņi to visu salika. Slēpjās tikai žīdiem tie naciķi. Šitā, nu jā. Nu skaidrs, nu vai nu tev jātājas ir
Rīgas pilī, kas saka, pieņemšana un jāsarunā ar Vējoni. Ko no ar viņu sarunās? Viņš ir tāpat naciķu vergs. Viņam ir uz sirds uzšūts detonators. Kāpēc, tu domā, viņam sirds operācija bija pirms 2 gadiem? Nu, tas bija tā, jāsaka, būt vai nebūt, jā. Jā, nu viņam ir detonators uzšūts. Kā viņš iepīkstēsies viņam uzreiz? Nē, tas jau ir neiespējami. Tas taču viss ir, tas viss ir, viņiem viss ir sakārtots tādā ziņā. Vienīgā iespēja, ko darīt, ir, ka jūs paši taisat beidzot tās biedrības, jūs paši taisat beidzot šito naudiņu sākat ievies, tā kā man ir aprakstīts labie.lv, ja? Paši. Ja jūs nekustēsieties, nekas nebūs. Un Ditukam vairs nekas cits nav jādara. Dituks jau savu ir izdarījis. Dituks tagad gaida, ka jūs kaut ko padarīs. Mēs to nekad nevaram uzsākt, ja mēs esam vēl joprojām tumsā. Tagad to mani runāja, man kaut ko tagad gaismi, kaut ko sāk paspīdēt. Tas ir jāapgūst, jāsaprot līdz pilnībai galu galā, cik tur ir emocionālā puse, tā kā līdz šim es redzēju, cik tur parādās reālā, ko es tagad dzirdu, vai ne? Jā. Nu, lūdzu, studējiet, es jau vairāk neko nevaru citu izdarīt. Izstiepties vai sarauties. Vienkārši jums ir jāizplata tie labie.lv, jums ir jāiedziļinās un jāsāk jāizpildīt tās naudas formas. Un galvenais jums ir jādibina tās Latviešu biedrības nodaļas visos novados. Un pie tām ir jābūt mūsu OKSA naudas grāmatvedībai. Jebšu pamatiedzīvotāju Latviešu biedrības, pamatiedzīvotāju banka tā ir, ja? Un katrā novadā tas viss ir jārestaurē. Tā kā tas bija brīvvalsts laikā, taču bija visur, Latviešu biedrības bija vismaz 800 nodaļas bija Latvijā. Ot tā. Viss notiek pilnīgi pēc brīvvalsts laika, jo es esmu taču ar 38. Gada valsts prezidenta, arī Latvijas Republikas prezidenta. To mēs pasludināju vairāk kā gadu. Un viss ir tiesiskajā laukā tādā ziņā izdarīts. Bet jums jāsāk uztēties. Es nevaru to valsti sakārtot, ja jūs to nedarat. Nē, nu mums ir šā vai tā obligāti. Tagad jau es jūtu, kad ir obligāti jātiekās, jābūt semināriem. Ja viņi nevar notikt Rīgā, lai viņi notiek Stokholmā. Klausies, mīļumiņ, tu viņus mierīgi var taisīt Rīgā. Paņem, tev vajag tikai sekojošas lietas. Tev vajadzīgs video ekrāns. Ja? Un tev vajag projektoru un datoru. Ja. Un rādīt tos video, ko es esmu uztaisījis. Uzaicināt cilvēkus uz šīm sēdēm, kur caur video es visiem varu apstāstīt. Tas var notikt visās Latvijas vietās, ja? Jo tie video, viņi neapgrūtinās mani. Ja? Viņi ir ierakstīti, lūdzu lietojiet. Man ir veseli semināri, viss internetā ir, bet lūdzu izplatiet un taisiet pasākumus un skatieties tos seminārus. Un pēc tam, kad jūs nostiesiet tos video, tādos semināros var sarunāt, kad es vēl, ka pēc semināra var sazvanīties, var uzdot jautājumus. Ja? To visu var izdarīt bez manas braukšanas kaut kur. Vai braukšanas pietuvi? Nē, nu, saprot, kas palietu. Visiem gribās pie mammas, ja? Bet mammiņai vienai pašai nav tik daudz spēka, lai visus pieņemtu, ja? Bet tie video ir internetā. Jums ir jāatliek laiks. Tie video, tas ir tas risinājums. Var taisīt video pasākumus. Tā kā cilvēki iet uz bezjēdzīgām filmām, viņi var iet uz Dits Rietums semināriem video lekcijām. Bet vai kādu atrast, kas to rīkos? Tu jau ar to var norīkot. Tu var atrast kāds jauns cilvēks, kas šito praktiski saorganizē. Forsteins. Nu jā? Jā, nē, nu, tas ir tomēr, kā teikšu, jāsagremo. Ot pagremo, paskaties vēl tos labie.lv, jā? Jā. Un pasties to formu naudas. Tur ir... Viņa vēl līdz galam nav izstrādāta, bet ir angliski ir līdz galam izstrādāts. Tajā angļu mājaslapā tur ir, tur to vēl vajag atrast kādu latvietu, kas ņem un pārtulko visu, jo es nevaru to visu viens pats izdarīt, jā? Jā. Man, es esmu visu pasaules pamatiedzīvotāju čoniņiem, ne tikai Latvijas.
zviedrs, tas nav. Tas ir tas arī ir visas pasaules pamatiedzīvotāju čoniņš. Mēs esam pāris. Tas saucās diarkija. Nevis monarkija, bet diarkija. Diarkija, tātad ķēniņš un ķēniņieni. Jā, jā, visas pasaules pamatiedzīvotāju ķēniņš un ķēniņieni mēs esam. Bet es vēl esmu prezidenta Latvijā un viņš ir karalis Zviedrijā. Ja? Tā tas ir. Bet mēs gaidām, kad tagad esam izsludinājuši, kad visas valstis var iesūtīt priekšlikumus saviem ķēniņiem un prezidentiem, vietējiem pamatiedzīvotāju ķēniņiem un prezidentiem. Un mēs viņus akreditējam, mums ir daudz darba. Sapratu. Nu, bet Latvijas, neatkarīgās Latvijas laikā, vai kā tautā saka, Ūmaņu laikā, vai tad kā tad šī tāda situācija bija juridiski? Nu, ja viņš būtu to izdarījis, tad viņam nebūtu tik liels problēmas. Mēs šito atrisinājām tagad, saproti? Jo īstenībā viņam vajad, bet viņš izdarīja kaut ko līdzīgu, viņš pasludināja sevi pa diktatoru, un tas ir ķēniņš, ja? Jā. Viņš atlaida Saeimu un kļuva īstenībā pa ķēniņu. Tad Latvijā tas nebija tā nokārtot, tas notika tā, kā tu tagad teici, kad viņš pasludi, Viņš vienkārši palika pa prezidentu, bet, nu īstenībā viņš nebija prezidents bez parlamenta, jā. Es esmu tagad pasludinājis, ka es esmu 38. Gada Ulmaņa mantinieca, es arī esmu diktators, vienīgais tagad prezidents, bet īstenībā tas arī ir tā kā toreiz, nu, ja tev nav parlaments, tad tu esi tomēr ķēniņš nevis. Bet nu es mēģināšu arī atjaunot parlamentu, bet man pirms tam ir jāizglītotie 100 uzticamie un jādabū no viņiem visiem zvērests, lai viņi būtu uzticami pamatiedzīvotājiem. Jā, to te ir tas moments, ko es redzu kā galveno. Jā, un tāpēc jums ir jānotipina tās biedrības, kas pieņems šos 100 cilvēkus darbā. Nevis kā tagad, ka viņus pieņem ārzemju firma, Romas pāvesta firma ir pieņēmusi visus tos 100 cilvēkus darbā. Un tur jau nav brīnums, ka viņi visi strādā uz viņu. Tāpēc lūdzu taisiet tās latviešu biedrības, un tad viss būs. Nu jā, nu latviešu biedrība jau ir sagrābta pretiecīski, vai ne? Jā, nē, bet mēs nerunājam par to, mēs runājam par manu latviešu biedrību. Labie.lv, un tai jūs atvērsiet nodaļas. Un tai ir statūti, kas ir 38. Gada valsts statūti. Tas viss atrodas labie.lv. Sapratu. Nu jā, nu ko tad tas, kas tur bija Ilmārs Drūlis? Nu, viņš tev vienlaik bija saslimis, bet izķepurojās un tīri Ņipras esot valdes teica. Bet tu varētu aizķāpot līdz valdim Freimantālam, jo viņš arī grib visu kaut ko darīt. Viņam tikai... Es ar viņu šatās parunāju par retām. Bet tad, kad es viņš atveru mutes, es jūtu viņam interesē savas gleznas, savas problēmas, savas lietas. Un raudz, ka jā. Viņš ir apiļot. Nu jā, kā viņi visi, jā. Bet tāpēc vienkārši vajag sasaukt sēdi ar zināmu darba kārtību, ja, kurā tiek atrisināt šie lielie jautājumi. Jā. Nu viņš nevarēs to izdarīt, bet viņš visādā ziņā, kad tu būsi sasaucis to sēdi, viņš atnāks un palīdzēs tev viņu, jo viņš ir tomēr ļoti uzticams cilvēks, viņš vienkārši ir diezgan izmisis, jo viņam ir milzīgas problēmas tur ar māja, ar saviem īpašumiem un ar ģimeni un viņam vēl mazs dēls uz rokām ir, viņš ir vienkārši bišķiņ apstulbs no visas tās mokošās dzīves. Jā, tāpēc es jūtu, ka viņš pa lietu nerunā. Jā, jo viņš nevar šobrīd izdzīvot, viņam ļoti grūti pat izdzīvot, tāpēc viņš tāds apstulbs, bet tev vismaz tādas problēmas nav, tu varētu organizatorisko darbu uzņemties. Nu skaidrs, jā, nu tad Zviedrijas ķēniņiene man maksās loni. Es neesmu Zviedrijas ķēniņiene, es esmu vispasaules pamatiedzīvotāju ķēniņiene. Un es esmu Latvijas prezidenta, Latvijas valsts prezidenta. Nu jā, tad labāk man patīk vispār savus ķēniņiem, kā Latvijas valsts prezidenta. Protams. Jā. Vispār savus pamatiedzīvotāju ķēniņiem, tā tu precīzi pateiksi. Pamatiedzīvotāju, jā. Jā.
Nu, te lopšiem, tu daļoši tā, kā te Rīgā saka, tu daļoši. Nu, protams. Kā gan savādāk, es jūs visus tik ļoti mīlu, mums viss jāsakārto ir, un mums tas izdosies. Nu, jā, bet man uzreiz ir tā, kā aizsargām uzreiz, aizsardzības domāšana, no kā ir jāsargājās, kā ir jāsargājās. No vispasaules cionas, kurai ir plāns visus nogalināt nepakļāvīgos un nodibināt savu 90% cilvēku viņi taisās nogalināt. Ko tu gribi? Tas jau nav joks. Un tas tāpēc vajag darboties diezgan steidzīgi, nevar te slapstīties. Pasties, šitas karstums, viņš nav nekāda joka lieta. Viņi jau Grieķijā un Kalifornijā jau dedzina reģionus ar lāzeru ieročiem no satelītiem. Nav laika. Nav laika slinkot vairāk, jā? Nav. Nevis slinkojot un pūstot tauta zeļ un tauta plaukst. Jā. Kā bija tādī dziesmā Latvijā. Jā. Nu, atļauj man aptapties, tas man bija vēl viens saules priecijā šī informācija. Man tas ir jāiepazīstās, jāsagramo, un tad es varēju sākt runāt. Pagaidām es arī esmu tā kā tu teici, ka valdes ir apkūps, un es no šitai sev, ne no tādā pagriez. Labi, Ilgverim. Beigais malacis tu esi, ka tu vēl zvani un interesējies, jo lielākā daļa cilvēku nespēja neko. Pasveicini savu sieviņu, kas tev tik labi aprūpē, ka tev ir tāds spēks. Nu jā, nu tāpēc jau tev tur jau tā starpība ir, jo, redz, Valdim jau nav uzticamas labas sievas, tāpēc jau viņš ir tik nogurs. Tāpēc nogurs, tā visi kā, jā. Nu, protams. Kādreiz arī man atnāk tāda noguruma vilnes, vai ne, bet no tāda šitā tā kā viļņa, vai ne, kad es dzirdu tādu elpu, kur nāk spirties ziemeļu vēji, tad jau man tas tā uzfrišina, vai ne. Nu, redz, cik labi, tu arī man uzfrišķināji, tagad mēs būsim friši kādu laiciņu. Jā, nu tad, kā saka, arī ziemeļu valsts, bet tomēr vairāk uz dienvidiem, kas... Nu, valsts te nav. Valsts mums vēl ir jāatgūst un jāatrestaurē, jo viss šeit ir tikai arī jezuītu firma pārķērusi visu varu un dricelē visus kā vergus. Pilnīgi tikai pēc saviem kara plāniem. Tā kā valstis mēs atgūsim un atjaunosim. Lai top! Lai Dievs slavē tavus vārdus un tavus skaistās lūpas, kas runā šos patiesos vārdus. Paldies, Ilgveriņ, tavus arī. Un visi, lai svētīti. Labi, paldies. Un ar Dievu. Ar Dieviem. Jā.